Re! Viss ēters ir te! Latviešu valoda ir dzimtā aptuveni 1,5 miljonam cilvēku pasaulē, un tā ir vienīgā oficiālā valsts valoda Latvijā. Lai izceltu tās unikālo vērtību, pēc prezidenta Egila Levita ierosinājuma, šogad pirmo reizi, 15. oktobris, ir valsts valodas diena. Nereti dzird sakām, ka latviešu valodā nav iespējams izteikties tik labi kā citās valodās. Latviešu valodas skolotāja Māra Ozola tam nepiekrīt. Valodā vārdu netrūkst, taču vārdu krājums gan daudziem esot nabadzīgs. Skolotāji, vārdiņu vajag! Viņiem nav vārdiņu. Es šodien strādāju melnu mutē ar elementāriem vārdiem. Viņiem viņu nav! Pārmetumus par trūcīgo vārdu krājumu gan skolotāja velta nevis skolēniem, bet pieaugušajiem, kuri bērnos neieaudzina ar valodas prasmi cieši saistītus paradumus. Mēs nerunājam, mēs viņiem nelasām priekšā, mēs nelasām tad, kad viņi redz. Mēs lasām tā, ka viņi varbūt ir aizmiguši vai kaut kur tramvajos vēl nezin kur. Nu kaut kad jau lielākā daļa mūsu paudzes las. Bet viņi to neredz. Un galvenais, mēs nerunājam. Redzot plašo oriģinālās un tulkotās literatūras klāstu, grūti iedomāties, ka reiz latviešu valodā trūka vārdu, lai apzīmētu abstraktus jēdzienus vai nosauktu, piemēram, tādus eksotiskus dzīvniekus kā kamielis vai bruņurupucis. Taču valodas attīstība nav notikusi nejauši. Tā ir kopta, papildināta ar jaunvārdiem, sargāta no citu valodu vārdu piesārņojumu. To, ka valoda šodien daudzi uzskata par pašsaprotamu un nenovērtē, par problēmu uzskata valsts valodas centra vadītājs. Šis ieguvums nav pašsaprotams, bet viņš ir nepārtraukti kopjams, veidojams, stiprināms, attīstams. Un jebkurā gadījumā, kā valodas lietošana ir aktīvs process, nevis kaut kas, kas kaut kad ir noticis, nolemts un, kā teikt, citi to izdarījuši mūsu vietā. Nu jau vairākus gadus par savu latviešu valodas prasmi ik viens interesents var pārliecināties pasaules latviešu valodas diktātā, kas tradicionāli notiek novembrī un šogad tiks rīkots jau 7. Reizi. Diktāta organizatori novērojuši. Interesi par to aug, bet latviešu rakstu valodas zināšanu līmenis dalībniekiem gan ir ļoti atšķirīgs. Katru gadu mums ir neizpaliekoši izcilnieku skaits. Tas gan ir diezgan mazs, bet nu, tie ir tiešām izcili rakstītāji, kuri uzraksta darbu bez nevienas kļūdas. Mums ir arī cilvēks, viens cilvēks, kurš te jau katru gadu ir rakstījis un uzrakstījis būtībā bez kļūdām vai ar kādām divām, trim kļūdām, tikai tas ir izcils sniegums. Tā ir skolotāja no Liepājas arī jāatzīst. Bet nu, ir arī cilvēki, kuriem veic sliktāk. Jā, protams, šeit arī tas vecuma faktors svarīgs. Jā, jo diktātu raksta no gadiem 7 līdz pat 88. Vēl jāpiebilst, ka valsts valodas diena ir pastāvējusi arī agrāk. Tā bija latviešu valodas kopēja Jura Alunāna dzimšanas dienā 13. Maijā. Valodnieki gan aicina par valodu kā vērtību domāt ne tikai īpaši atzīmētos datumos. Zana Eniņa, RTL.